Māksliniecei un dizainerei Sabīnai Stālei interesē viss, kas šķietami nav ieraugāms. Fotoglezna izstādes Akmens galaktika iedvesmas avots ir mazi Vidzemes Jūrmalā atrasti olīši, kas savās dzīslās slēpj daudz stāstu. Izstādes atklāšanā galerijā Mākslas banka Akmens vēstījumu spētīja arī Līga Ozola. Mākslinieces saruna ar Vidzemes Jūrmalā atrastiem akmentiņiem sākusies lēnām. Veidojot rotas no Latvijā pieejamiem akmeņiem, viņa nolēmusi ieskatīties akmenī caur makro objektīvu. Rezultāts pārsteidzis ar jaunas, līdz šim neiepazītas pasaules akmens galaktikas atklāšanu. Veidošanas procesā es vienkārši ievēroju, ka tur ir interesanti zīmējumi, interesants reliefs, interesants krāsas, sāk tālāk interesēties, vai tiešām tie ir tikai mūsu pašu granīti. Jā. Mēs esam pieraduši, ka mums ir pelēkais Latvijas akmenis. Jā. Jebkurš apstrādāts minerāls kļūst par pusdārgakmeni. Latvijā ir bagāta mineraloģija. Kāda mazā oļa dzīslās Sabīna ir atradusi sarkanā rubīna graudus, bet citā Latvijas kartes kontūras. Akmeņa dzīves būtnes, ja, tāda paša kā mēs, un šis lielais dzīvības uzturētājs ir tas magnetisms. Ja magnetisma nav, šī enerģija milzīgā kosmiskā, ja, tad arī akmens pārvēršās putekļos, un mēs arī. Lielākais mākslinieks jau ir Dievs, un mēs jau tikai atkārtojam dažādos veidos un dažādās formās. Mums liekas, ka mēs daudz ko paši izdomājam, bet patiesībā jau pasaulē, laikam jau viss ir izdomāts, viss jau ir radīts. Akmeņu galaktikās sevi nepazaudēja Līga Ozola un Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.